Jēzus saka: "To es jums pavēlu, lai jūs cits citu mīlētu." Bet mīlestības uz šīs zemes trūkst. Tā trūkst gan pieaugušajiem, gan bērniem. Raidījums Mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmana, Līga Rutule un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Labvakar! Šovakar mēs turpinām mūsu sarunas un pārdomas par tēmām, kas svarīgas katram. Šoreiz mēs izdomājam doties tādā ceļojumā pie tēmas robežas, veselīgas robežas, kā novilkt robežas, kāpēc ir vajadzīgas robežas. Par to visu tad arī šajā raidījumā. Iesākšu šo tēmu ar tādu stāstu par kādu sievieti, kura nesaprot savas robežas un savu bērnu robežas. Gandrīz katru reizi uz norunātajām tikšanās ar citiem cilvēkiem viņi ierodas ar nokavēšanos vai arī neierodās vispār, aizbildinoties pēc tam ar dažādām atrunām. Tad, kad viņa kaut kur ir ieradusies, apkārt viņai vienmēr valda haoss. Bērni ir skaļi, viņi raud, tad viņi neklausa, tad viņa pati raud, un visiem citiem, kad viņa runā, ir ļoti grūti saprast, par ko viņa vispār grib pastāstīt. Kas ir tas, ko viņa grib? Jo īstenībā šī sieviete nesaprot savas vajadzības, savas robežas, kur sākās viņa, kur beidzās viņa, kur sākās viņas bērni. Un pār visam viņai ļoti patīk runāt. Viņa vienmēr kaut ko runā un stāsta, bet tie, kas ir riņķī, jo ilgāk viņā klausās, jo vairāk viņos rodās tāds aizkaitinājums, tāda nesaprašana un tāda pilnīgi nestabilitāte. Arī attiecībās ar bērniem viņa viņiem nepārtrauk kaut ko skaidro. Viņas galvenā disciplinēšanas veids ir runāt, bet no tādas pieaugušo tādas pozīcijas. Un viņa nemaz nepamana, ka bērni īstenībā jau sen vairs viņu nedzird, un ka tas nav atbilstoši viņu sapratnes līmenim. Tad, kad citi redz, kā viņi runā ar bērniem, tad viņiem vienkārši sāk sāpēt galva un liekas, nu kāpēc tik daudz ir jārunā. Viņa neprot izmantot savu iekšējo spēku, lai novilktu robežas. Viņa nespēja palikt konsekventi savās prasībās, un viņai īstenībā nav skaidrs, kādām tām robežām vajadzētu būt. Un tas ir tas iemesls, kāpēc viņā ir šis haoss. Viņa vēl joprojām, kaut vai viņas bērni jau drīz beigs bērnu dārzu, turpina darīt daudz ko bērnu vietā, piemēram, viņus ģērbt vai piedāvāt četgadniekam, vai viņš negribētu, lai viņu pabaro. Un pats interesantākais, ka viņas bērni arī ir ļoti haotiski, ļoti dusmīgi, ļoti neapmierināti ar dzīvi. Un tas viss turpinās kā tāds apburtais loks. Viņa nesaprot, kā rīkoties, un viņas bērni nesaprot. Vēl viņai ir raksturīgs arī, ka viņa ļoti ātri svešiem cilvēkiem izstāsta tādas ļoti sīkas detaļas par savu dzīvi, un ļoti ātri arī izplūst emocijās un krīt ap kaklu pat svešam cilvēkam. Bet īsnībā zem visa tā viņa jūtās ļoti bezspēcīga, ļoti izmisusi. Viņai ir grūti pieņemt lēmumus, viņa ir ļoti depresīva un ļoti ātri viņa arī kļūst aizkaitināta no visu šī haosa un krīt dusmulīgi lēkmēs. Šis ir tāds stāsts par vienu sievieti, kur tiešām nezina savas robežas. Thank you.
Un patiešām, lai attiecības pastāvētu un viņas varētu darboties, funkcionēt ilgtermiņā, ir svarīgi apzināties personības robežas. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs nosacījums, un tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Un tā ir arī tāda, šīs robežu jautājums ir tik delikāts un smalks, īpaši mums baznīcā, kristiešiem. Mēs mēdzam par to aizmirst, kad mums ir robeža. Katrai valstī ir savas robežas, un ar valstīm, kurām ir sarežģītākas attiecības, mums ir robežsargi, bet mums vienmēr ir kaut kādi iekšējie kontrolas mehānismi, kā mēs kontrolējam savas robežas. Tātad valsts zina, kur tā beidzās un kur sākās nākamā valsts. Līdzīgi ir ar mums cilvēkiem. Mums arī ir robežas, un mums ir jāsaprot, kur mēs beidzamies un kur sākas otrs cilvēks. Vai kas tad ir mans un kas ir mūsu? Ģimenē tas ir ārkārtīgi aktuāli. Bērni uzdod jautājumu, kur ir mana rotaļlieta un kura ir tā, ar kuru var spēlēties visi. Tātad, kas ir mans un kas ir mūsu? Laulībā, savstarpējās attiecībās, tas ir ļoti svarīgi. Kas ir katram personiski un kas ir tas mūsu kopējais? Robeža apzināšanās ir ļoti svarīgs nosacījums, lai vispār attiecības attīstītos, lai attīstība notiktu. Bieži vien mēs audzināšanas vai kādu citu iekšēju iemeslu dēļ ļaujam otram pārkāpt savas robežas. Mēs klusējam, piekāpjamies, bet ir svarīgi tomēr apzināties šo savu robežu, kad tev ir jāpiekāpjas un kad nē. Galu galā, kur tu atbildīgi piekāpies un kur nē. Tava nākotne sākas šodien, tavā šodienas attieksmē pret dzīvi, un ielaistas lietas sakārtot ir daudz, daudz grūtāk. Robežu jautājumi, kas ir ielaisti daudzi gadu garumā, pēc tam prasa cīņu, lai tās atliktu atpakaļ. Tā ir cīņa par savas teritorijas atgūšanu un nostiprināšanu. Un tā ir taisnīga cīņa, tā ir godīga cīņa par savu teritoriju, par savu vietu. Un es gribētu apskatīt dažus svarīgus elementus, kas veido robežu, caur kuriem tu varētu nonākt uz šīm atbildēm, kur tad es beidzos un kur sākas otrs. Tas ir lietas, par kurām tev ir jāmeklē atbilde, caur to jānoformulē jautājumu priekš savas dzīves. Un pirmais punkts, tas ir tavas īpašuma tiesības. Tava un mana teritorija. Tātad, kur ir tava teritorija un kur ir otra cilvēka teritorija? Attiecībās tas ir ļoti svarīgi. Kas ir mans un kas ir tavs? Kurā brīdī es varu tev pieiet un kurā es nevaru tev pieiet? Kuros brīžos es nedrīkst tev traucēt un kur ir paredzēti kopībai. Šīs lietas ir ļoti svarīgas arī draudzībā un jebkura cita veida partnerībā. Īpašuma teritorija, kas ir mans un kas ir tavs. Otrs šis aspekts ir atbildība. Robeža vienmēr ir atbildības jautājumos. Par ko kurš atbild? Vai atbildība ir sadalīta vienlīdzīgi? Pienākumi mājās. Kāda mūsu ģimenē ir tradīcija? Ja vīrs iet uz darbu un pelna naudu, viņš atnāk mājās, viņam ir atbildība par mājas dzīvi. Ja abi strādā, tad kā ir atbildīgi sadalīti šie pienākumi? Vai es uzņemos atbildību par to, lai sakārtotu kādas ārpus ģimenes attiecības, nu, piemēram, attiecības vīru māti? Bija kāds gadījums, kur vīra māte visas ģimenes klātbūtnē pazemo savu jaunāko dēlu, un šī sieva nesaprot, kā rīkoties, vai viņai kaut ko teikt, vai viņai neteikt, kāda ir šeit robeža. Un lai viņa teiktu kaut ko, lai viņa sāktu iestāties par savām robežām pret vardarbību, pret citu cilvēku, savas ģimenes, savu bērnu acu priekšā, viņai būtu jāvienojas ar vīru par robežu. Šeit ir ļoti svarīgi, kad vīrs arī iestājās. Es jautāju šai sievietei, kā tev gribētos, lai vīrs šajā situācijā reaģē. Viņa teica, es gribētu, lai viņš ieliek to robežu. Tavas robežas ir tava atbildība. Ja tu redzi šo netaisnību un
tas ir pret tavu sirdsapziņu, tad tev tā ir jāieliek. Šajā gadījumā robeža no vīra puses būtu stāvēt sievas pusē, ka jūs esat ģimenē vienojušies par to, ka viņš publiski paliks jebkurā gadījumā sievas pusē, tātad par robežām ir jāvienojās. Trešais punkts ir brīvības robeža. Cilvēks ir radīts ar brīvu gribu un izvēli. Dievs vienmēr atstāja izvēli brīvai gribai. Un cilvēka brīvas gribas lēmumi ietekmē viņu, viņa ģimenes dzīvi, viņa likteni uz paaudžu paaudzēm. Kāpēc tu domā, ka esi tiesīgs necienīt, pazemot, neakceptēt otru cilvēka brīvas gribas lēmumus? Ceturtais punkts. Šos iepriekš trīs punktus – brīvība, atbildība – nav viegli savienot ar nākamo mīlestību. Darīt to mīlestībā. Cīnīties par savām robežām, cienot citus cilvēkus. Kā pateikt tai vīramātei par to vardarbību, kur viņa izdara pret jaunāko dēlu, cienot viņu? Kā ielikt robežu, cienot otru cilvēku? Tās ir ļoti tāds svarīgs jautājums, kur mums ir svarīgi atrast atbildi, un tas ir kristīgs jautājums. Kā likt robežas? Piektais ir aizsargātība un drošība. Mūsu attiecības kā droša vide var būt tikai tad, ja šīs robežas ir izrunātas, ja viņām var runāt. Man kopā ar tevi ir droši, ja tiek pārkāptas robežas, piemēram, izstāstīt noslēpumi. Vai, ja kāds ir atvērs sirdi un kaut ko izstāstījis, un tas tiek atgriezts atpakaļ konflikta brīdī. Tās ir pārkāptas robežas, un tas atņem drošību, un līdz ar to attiecības nevar attīstīties. Tas traucē attiecībām attīstīties, un patiesībā tās grauj. Nākamais punkts ir pašsavaldīšanās. Tu spēji pārvaldīt savas reakcijas, tavas attiecības pastāvēs, ja tu mācīsies savas emocijas kontrolēt, pārvaldīt, tu mācīsies paust savas jūtas ar cieņu. Ir svarīgi paust to, ko tu jūti, tas ir ļoti svarīgi, bet ir svarīgi arī to izdarīt, nepazemojot otru, atbrīvojoties no vainošanas, mācīties tādu patiesu dzīvu emocionālo valodu. Tas ir kristīgi. Un septītais ir patiesības robeža. Mēs ļoti daudz attiecībās melojam. Es kādā ļoti labā grāmatā par robežām lasīju par to, ka dziļa tādu īstu nopietnu lietu noklusēšana arī ir melošana. Un jebkuru attiecību pamatā ir patiesība, jūs spējat runāt patiesi par to, kas starp jums notiek. Bet ja tu melo, tad attiecības nevar attīstīties. Tas ir šķērslis tam, lai jūs iet uz priekšu savstarpējās attiecībās. Un būt patiesiem, tas ir dziļš attiecību darbs, tas ir dialogs, tas ir sarunu darbs. Un darbs, kas prasa laiku, ieinteresētību, bet bez kura nav iespējama attīstība, tāpat kā mēs nevaram izaudzināt skaistu dārzu, ja mēs neravējam, ne zāles. Tāpat mūsu attiecības nevar būt skaistas, ja netiek izrunāts tās, kas ir šķērslis mūsu starpā.
rodas jautājums, vai tā popularizējot robežas un robežu aizstāvēšanu, mēs kaut kādā veidā neattaisnojam egoismu. Jo tas tā kā ir ļoti ērti paslēpties aiz savām robežām, neupurēties, neko neziedot no sevis. Kā tev liekas, Marka, tā sievietē, par ko Līga stāstīja, daudz ir ko ziedot? Es jau tikai tā ironizēju. Es saprotu, tā tāpat atbildu. Lai tev būtu ko dot, ir ļoti svarīgs šīs robežas, ka tu esi savās robežās uzpildīts, ka tu esi sakārtots. Tas ir runa par sakārtību. Tu vari iet mājā, kur viss ir izmētāts, un viens nesaprot, par ko, kurš atbild par šito tajā istabā nomesto, un kurš par to. Neviens neko nesaprot un ir bardaks, un patiesībā neviens pa īstam nevar ienākt ciemos, un tu nav, tev nav ko dot. Robežas ir ļoti, ļoti svarīgs priekšnosacījums, lai tev būtu ko dot, un lai tu varētu patiesi upurēt kaut ko no sevis. Jo patiesas robežas jau ir tad, kad es tā kā apzinos sevi, es apzinos savas vajadzības, es apzinos arī kādas savas tādas emocionāli vājās lietas vai kādas, nu tādas, kas man šobrīd neizdodas, es esmu tā kā autentisks sev, un tad es saprotu, lai es labi justos, ka man ir vajadzīga šeit robeža, kad es neļauju citiem tur uz sevi kliekt vai kaut kādā veidā pazemot, es iestājos par sevi. Vesels cilvēks ir ar robežām. Es domāju, ka varbūt tas pirmais variants, ko tu minēji, ir tāds stāsts par tādu, īstenībā tādu vajātāju, kurš pats ir tik ļoti nobijies un tādēļ iestrēdzis tādā pozīcijā, ka man vienīgajiem ir taisnība un visiem citiem apkārt nav taisnība, un tāpēc es varu no tādas varas pozīcijas par uz citus ietekmēt. Bet vai varētu attiecināt šo robežu tēmu uz tādiem cilvēkiem baznīcā, ko mēs visi pazīstam, kuri ir iesaistījuši šies 10 kalpošanas un 20 kalpošanas un reāli izdeg, bet viņam šķiet, ka vēl kaut kas jāupara un ka tas ir ļoti kristīgi un ka daudz ir jādara vai ne? Kristus taču ir teicis, ka jāņem savus krusts, vai tas arī ir kaut kas par robežām? Iespējams, ka tas ir par prioritāšu robežām. Nu, sievietes viens no ļoti svarīgiem dzīves un iniciācijas uzdevumiem ir saprast, kas ir būtisks un kas ir mazāk būtisks. Tas nepārtraukt sievietē jāpieņem lēmums, kas ir svarīgāks šinī brīdī, kas ir svarīgāks šinī dienā. Un tad viņa ir sakārtota, ja viņa spēja izšķirt, atdalīt sēmeles no graudiem. Un lūk, Jēzus mums šo hierarhiju atstājas ir ļoti skaidri, vispirms ir tuvākais. Ja tu esi 20 kalpošanās, tu vari būt, ok, bet kas notiek ar tiem bērniem? Vai tev ir šī hierarhija, vai tur viss ir kārtībā? Ļoti bieži nav. Un tu tā kā caur kalpošanu mūc pats no sevis, mūc no tā, lai tu sakārtotu savas robežas. Un tad tas ir neirotiski, tad tā ir slēpšanās. Bet drosmīga savu robežu atzīšana, tā vienmēr ir veselība. Vai citreiz ir kāds vardarbīgs cilvēks ģimenē, un tu neko nesaki. Tu vienkārši ļauj viņam darīt sev pāri, un tā ieeja tādā akas nabadzīšana, nu man tā dzīve, man tāds liktens. Ja tu neiestāsies pa savām robežām, tu traucē arī tam otram pieaugt. Ja tu nerunā, kā tu jūties, tas otrs var dzīvot ilūzijā, ka visiem ir labi, un tu nedod viņam iespēju augt. Un savukārt, ja tu ļoti godīgi sāc runāt par savām robežām, tas, protams, nav ērti, un tas ir ļoti grūti atsevišķās situācijās, bet tas dod iespēju izaugt visai ģimenes sistēmai, sākt attīstīties. Ļoti bieži arī šādos gadījumos, kad cilvēks tā kā visu laiku tikai ziedojās citiem, īstenībā viņš jau nerūpējās par sevi, viņš jau ir pazaudējis pašu galveno, mīlestība pret sevi. Kur tad ir palikusi tā, kad ir tikai 20 kalpošanas, tikai bērni, kur esi tu pats ar savām robežām? Un, protams, ir likumsakarīgi, ka šādas dzīves nu, sekas ir izdegšana un pilnīgs izsīkums. Nu jā, pēc tam vairs nav ko iedot, un tad 20 kalpošanas kaut kā nelīdz. Gribas arī padalīties ar tādu vienu atmiņu izlasīju, un tādas krievu psiholoģijas īrienas un loģikas grāmatā par to, kas ir psihoterapija, viņi tur aprakstā, nu kādas sievietes tādu dzīves ceļu, un tur taisnība bija tas robeža jautājums, un tad, kad viņi sāka psihoterapiju, sāka strādāt ar savām grūtībām, sāka apzināties, tad pirmā reize, kad viņa pamanīja, ka kaut kas ir mainījies,
bija tā, kad viņa kafejnīca sēdēja ar savu draudzeni sarunājas, un viesmīle taisies jau savākt traukus, bet viņa pateica, nē, pagaidiet, es vēl neesmu izdarusi savu kafiju. Un tad tanī brīdī tā sieviete pamanīja, ka, es daru kaut ko tādu, ko iepriekš nebūtu darījusi. Jo, protams, ka vajag visu savākt, un, nu, viņa taču ir darbs, un viņa tas jādara, un mēs te sēžam, un vispār vairs neko neēdam, vai mums ir tiesība šeit sēdēt. Un tas arī bija kaut kas par pašcieņu, jā, un tad arī vieglāk ir ievarot citu cilvēku robežas, ja es jūtu, kur ir manējas. Jā, tad robežas palīdz piešķirt vērtību sev pašam, un tad ir viegli cienīt citus. Tad māksla mums var palīdzēt veidot robežas. Es jūs aicināšu izveidot zīmējumu, attēlojot tādā simboliskā veidā sevi un varbūt tādus tuvākos cilvēkus, ar ko tu esi kopā ģimenē vai varbūt darbā, pēc tādas brīvas izvēles. Uzzīmē tādu kā ilustrāciju grāmatai par sevi un sev vistuvākajiem cilvēkiem. Piešķirot katram kādu tēlu, tie var būt dzīvnieki, tas var būt arī kāds abstrakts zīmējums. Atļauj sev attēlot šo jūsu tādu kopīgo blakus būšanu. Tad, kad tu esi uzzīmējis šo darbu, paskaties, kas esi tu, kurā vietā tu atrodies lapā. Kas tev tā kā ir tuvāk, kas tev tā kā ir tālāk? Varbūt, ka tev ir kāds tēls, kas vispār tev ir tik ļoti tuvu, vai pat jau pilnīgi uzliecies tev virsū, tā, kad tev pārņem tādu sajūtu, kur tad vispār ir mana vieta. Vai varbūt, ka kāds cits, kas īstenībā tev ir ļoti būtisks cilvēks, ir pavisam kaut kur ļoti tālu, tu viņu esi kaut kā izstūmis no savām robežām. Tad, kad tu esi priekš sevis izpētījis šo darbu, sapratis, kas tu esi, kas ir tie citi, un sajūtis, vai tev tā kā apmierina kaut kas vai kaut kas nē, tad tu vari ķerties pie nākošā soļa un šo zīmējumu pārzīmēt tādā veidā, lai tu justos labi, lai tu pats būtu pietiekami lielā izmērā vai lai tev apkārt būtu pietiekama telpa, varbūt kādu tu gribi novietot sev tuvāk, kādu tu varbūt gribi pastumt tieši tālāk. Pārveido viņu un paņem priekš sevis šo pārveidoto zīmējumu par tādu kā atslēgu, ka tas ir tās veselīgās robežas, kā es gribētu. Ka es gribētu, ka tomēr mana vīra māte ir daudz tālāk no manīm, nevis ka viņi jau man tur ir pilnīgi cieši blakus tai darbā. Vai varbūt... Otrādāk paņem priekš sevis kā tādu atslēgu, kad es gribu, lai mans vīrs būtu tuvāk, nevis viņš tur ir noslēpies aiz koka kaut kur pavisam maliņā. Un tad spēr tādus nākošos soļus priekš sevis, pieraksti, kas tad būtu man jāpasaka šiem cilvēkiem vai kāda robeža man būtu vajadzīga, lai es šādi varētu justies savā dzīvē. Veic tādu robežu pārveides procesu. Tagad mēs aicinām katru mūsu klausītāju sagatavot savu sirdi lūkšanai.
iesim savā iekšējā adorācijas kapelā, kur mēs varam būt tikai mūsu kunga klātbūtnē, un piesauksim viņu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs šodien Tevi slāvējam par to, ka visu Tu esi ielicis savās robežās, kā lasam radīšanas grāmatā, ka viss radīšanas process bija saistīts ar lietu nošķiršanu, nodalīšanu, ka ir ūdens un ir zeme, ka ir diena un nakts, ka ir dzīvnieki un ir cilvēks, ka ir vīrietis un sieviete, ka ir cilvēks un Dievs. Mēs Tevi slavējam, Tēvs, par to, ka pareizas robežas ir svētība katram cilvēkam, un ka Tu atbalsti mūsu tad, kad mēs veidojam šīs pareizas robežas. Slūdzam, dāvā mums spēku un gudrību, lai mēs spējam apzināties to, ko neredzam, to, kas paliek mums apslēpts, kad nepamanam, kad pārkāpjam citu cilvēku robežas, kad kāds ienāk mūsu teritorijā. Un mēs lūdzam, dāvā mums Tavu garu, lai mēs spējam ieraudzīt, kur netiek ievērota dievišķā kārtībā, mūsos, mūsu sirdī, mūsu dvēselē, mūsu domāšanā, kur mēs paši neaizstāvam un nejūtam savas robežas, kur robežas ir izjauktas mūsu ģimenē, mūsu dzimtā, attiecības starp paaudzēm, starp vecākiem un bērniem, starp laulātiem un viņu vecākiem, kur netiek ievērota dievišķā kārtība mūsu sabiedrībā. Kungs dāvā mums drosmi saskatīt to, kas mūs grauj, un to, kādā veidā mēs graujam citu cilvēku cieņu, pārkāpjot viņu robežas. Dāvā mums žēlstību celt gaismā visas robežu pārkāpumus, kas ir notikuši mūsu dzīvē, kas ir nodarīti pret mums, iespējams kaut kad sen, iespējams tik sen, ka mēs to neatceramies, bet mūsu dvēsele atcerās. Mēs nesam Jēzus Kristus krusta priekšā visus mūsu sirds ievainojumus, kas ir saistīti ar robežu pārkāpumiem, visus gadījumus, kas ir saistīti ar vārdarbību, verbālu, fizisku, seksuālu, jeb kāda veida vardarbību, kad tur cilvēka robežas tiek iznīcinātas. Visus tos gadījumus, kad palikam vientulībā, kad mūs nesaprata, kad mēs nebijam ieguvuši to atbalstu, kas bija nepieciešams. Nesam visu to, kungs, tavā priekšā. Tu spēji mainīt un atjaunot to, kas ir salauzts. Tas ir tavos spēkos, ticam tam, Tēvs, un lūdzam tavu svētību. Atjauno visu to, kas ir ievainots. Dāvā mums gudrību apzināties to, ko neredzam. Un nostiprini mūsos prasmi izturēties ar cieņu pret sevi un citiem. To lūdzam Jēzus Kristus tava dēla vārdā. Āmen. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma autori ir Mīlestības mājas komanda Kristīgi psihologi. Lasi par mums vairāk mīlestības māja.lv.